Katru trešdienu no 6 līdz 7 vakarā sporta raidījums Centra Augs. Intervijas, aizkulises, pateiktais un apslēgtais kopā ar Valteru Krugļikovu un Andri Sudmanu. Atkārtojums ceturtdienās 7 vakarā. Labvakar, pareizs laiks ir 6:08, trešdienā 22. janvārī, un ja jau klāt trešdiena, tad klāt arī raidījums Centra Auc, un ar jums kopā Valters Krugļikovs un Andris Sudmalis. Sveiki, labvakar! Sāksim tad uzreiz arī loģiski ar sarunu laukuma centrā. Saruna laukuma centrā. Un loģiski arī mūsu šodienas viesi ir, tā gribētos teikt, Latvijas florbola izlases, nu, un, protams, arī Liepājas komandas, kurš Ekavals divi no līderiem, Toms Akmiņlauks, Toms Veiks, pirmo reizi laikam pie mums ciemos, un Mihails Kostusevs, diezgan ierasts viesis. Sveiks, Mihail. Sveiki. Kungi, loģisks, protams, ir jūsu uzaicinājums un jūsu atnākšana tikpat loģiski. Tātad, ka Latvijas izlase arī pirmo reizi Liepājā pavisam drīz jau viesosies, un ne tikai viesosies, bet arī uzkavēsies. Kādas ir jūsu tās emocijas, un varbūt pat pirms emocijām varbūt pastāstiet, kas tad tas īsti ir par notikumu, kur dēļ Latvijas izlase šeit viesosies? Tom, sāksim ar tevi. Nu, kvalifikācijas turnīrs, uz kā atlasās, no kā atlasās dalību komandas čempionātam pasaules. Un par iepriekšējos gadus tas ir noticis Valmierā, vismaz nu, tā grupa, kas ir tā zona, kurā Latvija spēlē, tas notiek jā, nu, Valmierā, bija un tagad tāds jaunums, ka nu, kaut kur citur jāpamēģina, un ļoti liels prieks, ka tā ir Liepāja. Nu, pieļauju, ka pat dubults prieks, jo abi šobrīd arī pārstāvat Liepājas komandu, iepriekš Vidzemes puskarēs bija arī jūsu dzimtā. Mihail, nu, ko tev tas nozīmē spēlēt? Nu, tavu jauno māju skatītāju priekšā? Nu, tas jau vienmēr ir patīkami spēlēt savu skatītāju priekšā, un tomēr vēl ar izlases krēklu, tas ir liels gods to darīt. Un, protams, ja tas būtu Valmierā, varbūt tas būtu mazliet savārāk, bet tagad tas viss tas pasākums notiks tepat Liepājā, jā, blakus mūsu treniņu bāzē, lielajā olimpiskajā centra arēnā, jā, un tas būs, domāju, diezgan patīkami pārstāvēt Latvijas izlases un spēlēt, respektīvi, gan Liepājas skatītāju priekšā, gan pašu izlases fanu priekšā. Vai jums ir zināms arī tās, nezinu, vai tur pamats runāt par kaut kādām aizkulisēm, bet par to priešvēsturi, kā Liepā iegūšā turnīra, vai tu par to jūs varat kaut ko pateikt? Tur vairāk ir jāprasa mūsu vadībai, bet cik es sapratu, tad tā kā iepriekš visu laiku tika organizēts Valmierā, un respektīvi, ja nemaldos, tam tiek izsludināts, var būt kaut kāds konkurs, kas vispār organizēs to saucamā to zonu, kurā tu spēlē, un kas dabū tiesības organizēt to turnīru, to kvalifikācijas turnīru, un iepriekšējā mēr dabūja to vietiņu Valmiera, un cik saprot, arī iepriekš jau laikam Liepā ir izvirzījuši šādu variantu organizēt, bet kaut kādu laikam apstākļu dēļ nespēju. Es ceru, ka es sniedzu patiesu informāciju, un šoreiz ir tā iespēja, ka laikam viss ir no Starptautiskās federācijas apstiprināts, kad mēs uzņemam šo pasākumu tepat Liepājā. Tom, varbūt sākam runāt uzreiz par mūsu pretiniekiem Vācija, Austrija, Francija pareizi, ja? Jā. Un kas tad varbūt pamīšs noraksturojot katru no pretiniekiem, ar ko turnīri sāk Latvijas izlase? Nu, katrā ziņā es gribētu uzreiz pieskarties pie Vācijas. Visiem zināms pretinieks un ļoti sāpīgs pretinieks, jo 12. Gada čempionātā viņi mums aizlika kāju uz pusfinālu. Pagājušajā čempionātā arī līdzīgs stāsts un principā svarīgās spēlēs mēs viņus neesam uzvarējuši. Un līdz ar to, jā, ļoti zināms pretinieks un ir kaut kur tā sāpa vēl un gribas atdarīt atpakaļ. Bet par pārējām abām divām izlasēm īsti informācija nav. Ir zināms, ka no katras komandas pāris spēlētāji spēlē Šveices elitē, ir Džek, un tā kā, nu, neviens viņus nezinu, bet nenovērtēt arī nevar. Tā kā redzēs, kā būs, tā būs, un būs noteikti interesanti. Mihail, kādas tev, teiksim,
pārdomas par gaidāmajiem pretiniekiem, vai tur ir, vai mēs drīkstam kādu nenovērtēt, jo nu skaidrs, ka rangu ziņā Vācija Latvija laikam ir šīs nomināli divas spēcīgākās grupā, ja? Nu, jā, es jau es piekritīšu tomu, ka mēs nedrīkstam nevienu nenovērtēt, vai ne par zemu, kā saka, bet cik zinu, tad Francija, un kas mums bija grupā vēl, Austrija? Austrija. Jā, tad tās ir, nu, it kā vairāk lejas galas komanda, jā, pēc tā ranga, kas ir, un, un tad grupas cīņa par to pirmo vietu, es domāju, ka viennozīmīgi būs ar spēle ar Vāciju, un, un, un Vācijai pagaidām mēs arī nezinām tos pretinieku sastāvus, un, un kas viņiem atbrauks, jo tā ir savā ziņā tikai kvalifikācija, bet tāpat to kvalifikāciju ir jāpārvar, lai tiktu vispār pasaules čempionātu. Bet mēs iesim uz katru spēli, mēs strādājam pie viena plāna, pie vienas sistēmas, un, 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 un mēs pieturēsimies pie tā, un neskatīsimies kāds pretinieks, un centīsimies to visu iztenot. Vispārīgām frāzēm vēl pagaidām runājot, ko Latvijas izlasē nu, nozīmēs nu, šis turnīrs, kas atkal notiek Latvijā, no tāda nu, komandas prestiža, jautājumu raugoties, jo, nu, skaidrs, ka pēdējais lielais turnīrs, kas notika Latvijā, nu, nebija, laikam, tik veiksmīgs, kā gribējās. Nu, nu vai ir jāremančējis, vienkārši sakot? Ja nemaldos, šī jau ir trešā kvalifikācija Latvijā, varbūt mazāk, varbūt vairāk, es neesmu 100% pārliecināts, bet šī savā ziņā tikai kvalifikācija, kur neatbrauc viss stiprākās komandas, ar ko tu spēlē, jā, to arī ir parādījuši iepriekšējie rezultāti, ja, kad vienmēr grupā ir, nu, varbūt divas, varbūt viena, vienmēr ir komanda, ar ko tu cīnies, respektīvi par vietu tajā pasaules čempionātā. Un, savukārt, nu, labi, 16. Gadu mēs tagad neiesim un neiezināsies, kas ir noticis. Tas bija pasaules čempionāts, un, un, un kas notika, to mēs visu zinām, un, un mēs noteikti darīsim visu iespējamo, lai tādas lietas neatkārtojas un cīnīsimies par vietu pasaules čempionātā. Latvijas izlases šogad šajā sasaukumā, šajā sabraukumā būs tajā labākajā sastāvā? Nu, principā labākais sastāvs uz doto brīdi, jā. Varbūt ir kādam spēlētājiem trauma, tāpēc kāds samainīts vietām vai treneri grib vienkārši jaunas sejas apstīties, bet, nu, principā par 95% tas ir top sastāvs. Par spēles stilu, par schēmām, kas raksturo Latvijas floorball izlases, kāds spēles stils? Nu, principā pēdējo gadu laikā, kā jaunie treneri ir ienākuši, tad tas spēles stils ir balstīts to, ka ir ļoti, ļoti liela bumbas kontrola, un mēs mācāmies spēlēt ar bumbiņu pretinieku laukuma pusē, kas līdz šim nebija, un līdz šim mums izlasē bija taktika nostāvuma aizsardzībā ļoti labi, un tad meklējām ātros uzbrukumus, nu, tādā veidā. Bet, nu, kas mums kliboja, bija uzbrukums peltajā zonā, nu, pretinieku. Un tagad mēs ļoti akcentējam uz to visu. Un tad, nu, tādā veidā spēlējam. Vairāk bumbu spēlējam, un, un tas arī tas galvenais. Akcents. Tas ir, piedot, ka pārtrauc, vai tas ir arī kurša šīs sezonas stils? Kaut kāds paralēlis izklausies, jā? Ļoti līdzīgi, ļoti līdzīgi, jā. Es varu, ja kļūdos vienmēr droši labojiet, pamanīju informāciju, ka Francijas izlases, kas nav panākumiem, tā bagātākā floorball valstsvienība, arī ir piesaistījusi somu speciālistu. Nu, tas ir laikam ļoti izplatīti floorball pasaulē, ja, ka tieši skandināli treneri vada izlases, tā skaitā arī Latvijas izlases. Jā, noteikti. Pēdējā laikā tas notiek ar vien biežāk. Iepriekš varbūt, kāpēc tas nenotika, skandināli vienkārši tīri principēc negribēja dalīties ar informāciju, jo, kā zināms, tas skandināli sporta veids, un tā informācija ir tur, un zāru neviens nedeva. Tagad, nu, laikam ir sapratuši, ka, lai kļūtu par olimpisko sporta veidu floorballs, tam būtu jāspēlē, nu, augstā līmenī ne tikai Skandināvijā un Eiropā, bet arī citās valstīs būtu jāspēlē kontinentos. Tad, nu, tagad arvien vairāk un vairāk brauc uz ārzemēm, un gan izlasēs, gan klubos strādā, gan arī ir Austrālijā, strādā jau uz Somas, tā kā, nu, tas tagad ir tāds, jā, modas kliedziens, ja var tā teikt. Treneris speciāli tā tad laba eksporta prets, var teikt, jā? Iespējams, jā. Kādas ir treneru prasības, kā jūs ar tām saskarties, vai jums arī, teiksim, ir tas skatījums uz jūs, nu, Toms, laikam, tur diezgan viennozīmīgi tā izskatās maz pozīcijas ziņā. Tu tomēr Liepājā spēlē gan aizsardzībā, gan uzbrukumā, jā?
vai? Nu, tagad jau tas floorballs ir attīsties, jo sevišķi, kā tagad ir ienākuši mūsu izlases treneri ar savu skatījumu, ar savu specializāciju, ja, tad, respektīvi, ja agrāk bija, es tikai aizsargs, un uzbrukumā es nē, tad tagad ir tas floorballs attīstījies tā, ka tev ir jāprot spēlēt dažādākās pozīcijās, jo tā pati bumbas kustība, pozīcija maiņas, tev notiek viss tik ātri un viss var pāriet pretuzbrukumā un tā, ka tev ir vienkārši jābūt jau savu komandas biedru pozīcijā un tu nevar pēkšņi liekt aizsardzībā. Līdz ar to nu, nav tādas noteiktības, jo tāpat es varu spēlēt aizsardzībā uzbrukumā, tāpat arī Toms var spēlēt aizsardzībā uzbrukumā un tas arī es uzskatu un tā arī treneri teikuši, ka tā ir īstenībā liels plus spēlētājiem, kas prot to darīt. No trenēku prasībām, kā ir bijusi komunikācija, vai tā pēdējā komunikācija, kāda ir bijusi ar jums, ko no jums prasīs izlasē, vai jūs zinat? Nu, principā nav pēdējā laikā bijusi tur kaut kādu uzstādījumu, kas jāizdara vai kaut kas, bet ļoti labu lietu viņi izdarīja pašā sākumā, kad bija pirmā nometne. Viņi novilka tās vadlīnijas, pēc kā jāvadās, kas ir jādara, tāpat ir disciplīna, viss pārējais, nu tā salika pa plauktiņiem. Un tagad viss iet ļoti foršā tādā plūsmā, kā visi zina, kas ir jāizdara, ko, kas, kā, un turpat nav baigai komunikācijai vairs jābūt, nu tā, vismaz, nu, startā nometnē vai čempionātiem. Miša, par prasībām pret tevi individuāli vai... Nav tāds, tās prasības individuālās parasti notiek nometnes laikā, kad īstenībā man ļoti, ļoti patīk šo speciālu spieju to, ka tu vari droši nākt, arī pirms pasaules čempionāta bija individuālās pārunas, izstāstīja tavas vājās puses, stiprās puses, un principā kvalifikācijas laikā un pasaules čempionāta laikā tās individuālās, reiksim, varbūt prasības, ja, kā jūs minat, tad arī notiek, ko viņi gribētu redzēt vairāk, varbūt ko mazāk, un tad arī pēc tās videoanalīzes vai kā, tad tu arī redzi savus kļūdus un kopā kopīgiem spēkiem analizējam un ejam uz katru nākamo spēli ar vien labāk un labāk. Latvijas floorballs pasaulē, nu, skaidrs, varbūt senāk drusku pie tā 16. Gada atgriezties, lai gan jūs to nekoncentrēsimies, un tomēr. Nu, Latvijas ambīcijas skaidrs, ka ir progresēt, ka ir augt. Vai, kas ir tieši tieši, kas varbūt nu, pēdējā laikā patraucē, tomēr nu, tev vietu pusfinālā, laikam izcīnīt, tas būtu tas primārais mērķis, vai ne? Noteikti tā pieredze. Un, ja salīdzina Latvijas čempionātu ar pasaules čempionātu, nu, tas ir kosmos. Un Latvijas čempionātā tādu pieredzi nevar dabūt. To var dabūt ārzemes, Skandināvijā, tāpat Zviedrija, Somija, kur spēlē krietni ātrāk floorball un augstā klase vienkārši tā ir. Un, nu, mēs varam dotajā brīdī cīnīties par to pusfinālu pie liela veiksmes faktora un... Jā, nu, principā tā veiksme ir jānopelna ar smagu darbu. Nu, dotajā brīdī mēs esam tas uzreiz aiz top 4, bet tomēr tas ir diezgan liels solīts, un tagad mēs to soli mēģinām likt un ar maziem solīšiem tuvāk rāpties tai ceturtai vietai. Un, nu, pagaidām vismaz izskatās, un mēs visi jūtam, ka nu, tas lēnām tomēr notiek, ka ir progress, nevis regress. Es noteikti, skatoties pēdējo posmu, kas mums ir sanāk, jau būs 3 gadi, 4 gadi, pat īsti, tas laiks baigi skrien, kad, kas tagad ir iemācīts un kā mēs strādājam ar kādu ātrumu un to sistēmu. Un pamazām, jā, nu, ja mēs atkal pasaules čempionātā spējam uzvarēt čehus, jā, un tā nebija tikai tīra sēdēšana aizsardzība, tā bija jau, kā arī Toms minēja, ja mēs spēlējam jau uzbrukumā ar bumbu, un tas jau ir solis augšu, kas mums ir vajadzīgs par tādām top 4 komandām, ja, kā Čehija, Šveica, Somija, Zviedrija. Es pilnībā piekritīšu nu, maziem solīšiem, bet ejam galvenais neatkāpties un turpināt to darīt. Ja pamats ir nacionālais čempionāts, kā jūs, kungi, jūs tomēr esat ne tikai vienu no tādiem pamanāmākajiem virslīgas spēlētājiem, bet arī treneru funkcijas pildu liepājas komandā. Kā jūs redzat, kā to līmeni varētu celt virslīgai? Tas ir vispār grūts jautājums, uz ko atbildes nav rastas vēl tagad, jo nu,
citam uzskats ir pietikt ar samazināšanu, nu, komandu samazināšanu skaitu. Piemēram, mūsu 10 komandā virslīgā. Jo, nu, tā ideja tāda, ka koncentrēt labākos mazāko komandu skaitā līdz to komandas? Nu, spēks, principā izvairīties vienkārši no tādām, negribētos tā teikt, bet teikšu, bezjēdzīgām spēlēm, kas ir ar lejas galvu, kur, nu, tas nav floorballs vairāk, ka tur sēž aizsardzībā un tikai mēģina kaut kur aizskriet vai kaut kā, vai arī, nu, pagājušajā gadā Ogres variants Liepāja 19-2, nu, skatītājiem forši daudz golu, daudz emocijas, bet, nu, tas nav tas, kas mums vajadzīgs. Nu, protams, nu, tagad ir liels plus, ka treneri aug, jaunie treneri, kas ir vecie spēlētāji un ar lielāku pieredzi un ļoti lielu bagāžu ir līdzi no pasaules čempionātiem. Tas ir viens liels plus Latvijas floorbolam. Nākošais ir tiesnešu kvalitātes jāceļ un spēlētāju kvalitātes jāceļ. Un tad jau lēnām, es to domāju, ka vajadzētu, nu, sakārtojot tās lietas, nu, samazinot tās komandas skaitu, un es domāju, tas būs tas kaut vai maziņš solīts, bet būs uz priekšu. Miš, tavs domas? Pilnībā piekritīšu. Daudz jau izstāstīju, viskārtībā. Es atceros, mēs runājam par tavu Šveicis karjeru par pieredzi tur, vai tā bija? Es pareizi atceros, ka tu stāstīji, ka tur ir arī U20. U21. Tas ir tā kā dublieru nosacīti čempionāts, jā? Nu, nē, tā ir viņu, es nevaru, nu, viņus nosaukt pa jauniešu grupu, jā, mums jau arī ir 16-18, un tad mums jau uzreiz ir pirmā, otrā līga un virslīga, jā, bet Šveicē, nu, viņi nevar salīdzināt ar Latviju, jo tur ir masa, tur ir licenzēto spēlētāju daudz vairāk nekā mums, līdz ar to viņiem to U21 ir, nu, uztaisījuši kā augsts klases to čempionātu, un tur ir pa lielam U21 ir viņiem tāds pamatiņš, kur viņi pilnvērtīgi jau gatavojas pieaugušo čempionātam. Ir neliela, pat īstenībā teikšu, neliela daļa, jā, kas jau 18-20 gados jā, jau spēlēt jūs pieaugušo čempionātā. Bet tā ir viņa vieta, kur viņa var attīstīties, un viņam tas čempionāts tiešām ir sanācis. Jā, bet mums, diemžēl, Latvijā mums jau, nu, tas līmenis, nu, ir tāds, kāds ir, un jau, jāsaka, jau puikas 14 gadu vecumu jau sāk spēlēt virslīgā, jā, un, nu, nav daudz tādi, jā, bet liela daļa, mēs tagad skatāmies, tā paužu maiņa nāk, un tie ir 16, 18 un jau spēlē virslīgā. Mums līdz tādam U21, domāju, ka laikam jau nebūs, ja nebūs spēlētāju skaits audzis, tad arī tas U21 nesanāks. Nu, 15 gadu vecumā, mās, ka arī tu debitēji tom, jā, virslīgā. Cik tev bija? Man bija 15. Bet, nu, katrā ziņā es zinu, ka tas nebija pareizais solis tik ātri. Pašam ļoti gribējās, vecāk atļauj komandai vajadzēja tā un šitā, bet tas nav pareizi. Nu, es uzskatu, ka minimums 17 gadiem jābūt tikai tad var lekt pie pieaugušajiem, jo dotajā brīdī Latvijā spēlētāji un tiesneši saudzē tos jaunos, bet pēc idejas tā nevajadzētu būt. Jums vajadzētu būt vienlīdzīgiem laukumā. Ja reiz, tieši tā. Atgriežamies pie izlases. Par izlases debijām varbūt pamēģinām atcerēties, kad viņš tev bija? 10. Gads. Somija, Helsinki. Man liekas, ka tā nebija. Debija bija 10. Gads. Konkrēti arī spēja atcerēties epizodes vai izsaukumu? Nu, patīkam. Tad mēs vēl tad laikam ar Gīņu Siliņu kopā spēlējām. Tad Gīņu Siliņš arī vēl bija izlasēt 10. 12. Gadu ciklu bija. Kā jau debija? Ne, tajā laikā es jau spēlēju Somijā, un līdz ar to arī bija Somu speciālists. Viņš trenēja klubu, kurā es spēlēju, viņš trenēja izlasi. Jā, protams, tas nenozīmē, ka ceļš bija atvērts uz izlasi, nu, es diezgan pierādīju. Bet vismaz prasības bija zināmas. Prasības, protams, prasības izlasi trenerē visiem, nu, viņas ir savādāk, viņas nav. Viņas ir stingras, un prasības ir. Nu, jā, nu, es biju jauns enerģisks, tie izlasē vietu izcīnīja. Debija, es pat tās neatceros, pret kuru, pret Šveici bija, nu, tur vēl savus pirmos vārtiņus neiemetu, bet es pat vairs neatceros, pret ko es iemetu tos debijas vārds. Vai grūti atcerēties, bet patīkami izcīnījām 5. Vietu pasaulē, vinnējot, ja nemaldos Norvēģis pagarinājumā 6-5. Ja atmiņa ir laba, tad pats gūties spēlē divus vārdus, tāds, nu, patīkams atmiņas bija. Tā bija, jā, tā bija mana debija 10. Gads.
Tom, tu mās, ka nedaudz vēlāk, laikam, jā? Pasaules čempionāta debija man bija 12. Gadā Šveicē, un jā, tas bija tāds man pirmais. Bet izlasē uz nometnēm, sasaukumiem, kopš 16 gadu vecuma, tas ir 10. Gads, arī pirms 10. Gada čempi. Un jā, nu, pirmā spēle vispār kā spēlētājiem valstsvienībā pret Šveici. Kocēnos vēl notika pārvaldes spēles, tā kā, jā, nu, 16 gadu man bija. Labs pretnieks pret ko debitētu, ne? Diezgan, jā. Iespaidīgi bija tā, ka, nu, 16-gadīgs puika ielac iekšā tādos ātrumos, nu, vienkārši wow. Tā kā, jā, nu, tā, nu, pa lielam īstenībā tāds sajūts ir visiem, kas debitē, izlasē kaut kādā pret top 4 komandām. Nu, tur vienkārši pirmais periods paiet vienkārši veļas mašīna. Tev iemet, un tu tikai griezies un griezies apkārt, nu, tā bieži vien ir. Spēles beigās maz saprot, kur tu esi iemests? Nu, tad jā, pēc tam saprot, pamazām apostās un saka, ja būtu mums biežāk tāds spēles, nu, tas līmenis ir augt. Nevar tā, ka, nu, divreiz gadā mēs, pat ne divreiz gadā, bet vienreiz divos gados uzspēlējam pret tādām valstīm, un tas ir krietni pamaz. Jums abiem šodien mugurā tematiski Latvijas izlases krēklu, bet abiem uz muguras ir viens un tas pats uzvārds. Varbūt Miša tad pastāst vispirms par to krēklu, kas ir Tomam mugurā, no kura gada tas ir? 12. Mm-hmm. Tur numuru izvēle, kādu piešķīri tādu bija jāņem, jo tajā laikā, respektīvi, ja nemaldos vecā paaudze, gāja nost, nāca jaunā, izmērs M, Kostusevs, numurs kāds ir tāds ir spēlējiem. Un Akmin Lankam, ja nemaldos, tad bija 24, 24 jo gadā. Jā. Sarakstā es tu jau bijāt kaut kur apašgalā, ja jauniem iedevu. Nē, viņi tur tos krēklā, un pēc tam to bija 26, jā? Nē, man klubā bija 26, un jā, izlasēju šis laiks spēlēju ar 24. Līdz brīdim, kad Jānis Jansons aizgāja projām, viņš man tā kā atdāvināja. Nu, tur notika tās mājas, jā, bet tagad, ja nemaldos, ja tu esi izlasēji, tu pat var izvēlēties. Ir jā, izvēlēties. Jā, tāds, visi ņem tāds, kāds tev ir klubā, tā tu arī ņem. Un jā, tagad šo ciklu pēdnu, kas ir ar šiem izlases, ar izlases treneriem, es paņēmu 7-7, jo tas pats kāds ir klubā. Klubā es arī nomainīju, nu, principā, nu, kā, nu, jauns klubs, nu, jauns numurs, nu, 5-9 jau bija. Es saku, veco norietējis, jā. Tur... Tas palika vidzumē, jā? Nē, nezinu, kur viņš palika, vienkārši bija jāmaina. Jā. Šveicē. Vai Šveicē, viņš vēl bija lielvārtē, bija jānomaina un jauns numurs, jauns sākums bija. Man te cība kaut kāda savā ziņā? Kaut kur ir, kaut kur, nu, septītnieku, nu, es gribēju septītnieku, bet, domāju, negribēju viens septītnieku, gribēju dubulto septītnieku. Zvaka nevar trīs. Septītais, jā, ir dzimšanas dienas datums, un domāju, nu, viņam kaut kur jāfigurē. Nu, kaut kāda mancība maziņa ir. Jābūt ir. Sportistiem ir jābūt. Es uzskatu, kad ir jābūt. Nu, Tom, mamma, es gribēju gadreiz teikt, ka neatceros, kāds ir viņa krēklas klubā, bet tas ir tāpēc, ka pēdējās spēlēs numurs klubā, bet vienkārši pēdējās spēlēs numuri īsti nav, jā? Jā, nav numura, un... Nebiešķīra. Man tas netraucē un tādā ziņā, bet par numuriem. Karjeras laikā ir bijuši daudz un dažādi, gan jauniešos, gan virslīgā, gan izlasē. Pārsvarā bija 26 diezgan ilgu laiku, un tagad ir 19, bet 19 ir tikai tāpēc par godām, jo viņš agrāk spēlēja arī florbo, un tas ir viņa numurs, un tad es tā kā turpinu to. Dzimtas sakums, fantastiski. Izlase, kad kopā īsti sapulcējas Liepājā? Šo sestdienu. 25. Rīta puse, vēl nav konkrēti zināms laiks, bet jā, tā ir sestdiena. Izlase, pirā, ka uzturēsies kopā dzīvos viesnīcā, kā ir ar jums? Vai jums ir prasības arī būt kopā ar izlase ikdienā, vai jūs varēsiet savās mājās? Tas nav apspriežams jautājums, un tas tikai loģiski, ka mēs visi esam kopā, un tas ir tas cikls, kurā mēs, uz to brīdi tā ir mūsu ģimene numuru viens. Un tad jā, būs, protams, kaut kāds laiks, kad var izskriet pie savējiem, un pirms pēc spēlē, nu tā kā sakratīs grafiks, bet dotajā brīdī mēs esam visi kopā, un no 25. Līdz
pēdējiem čau. Tā kā tā. Kārtīgi pareizi profesionāla attieksme. Kāda ir tā dienas kārtība? Vai jūs aptuveni jau zinat, vai varat vismaz nu, ieskicēt? Nu, pa lielam mums plānojās rīta agrais, cik agrais treniņš. Viens treniņš no rīta, tad ir pusdieniņas, maz pārtraukums atpūta, un tad, ja nemaldos vēlā pēcpusdienā treniņš ar 5-6. Respektīvi divi treniņi dienā, rīts un vakars. Pa vidām ir kaut kādas sapulces, video analīzes. Lai tas grafiks arī paliek nemainīgs. Ja kaut kas jāmainās, tad tas mainīsies kvalifikācijas tajā nometnes laikā, bet tas viss notiks uz vietas. Nu, principā, ja tā var teikt, tad šis tas laiks, kad mēs tā kā, izmantojam savu atvaļinājumu, lai izbaudītu to procesu, ko sauc par būt profesionāli. Jo, nu, ēd, guli, trenējies. Nu, tās trīs lietas. Un, tas ir tas mūsu atvaļinājums, ko mēs izbaudam. Nenormāli izbaudam šīs dienas, šos procesus. Un tas, tomēr, manuprāt, sniedz ļoti lielu gandarījumu pēc tam. Un, ievisties profesionāli spēlētāji ādā, nu, tas tomēr ne kuram katram ir dots. Tas ir tas, kādēļ ir vērts arī strādāt ikdienā papildus. Jā, noteikti, bez šaubām. Izlases pa lielam ir nu, vienīgais motivators, ko tu vari strādāt papildus. Kā mēs zinām, mēs Latvijā, nu, Latvijā mēs esam visi amatieri, mēs nepalam ar to naudu. Un mēs tiem, kam ir tas lielais entuziasms, strādā papildus, lai tiktu izlasē nu, ar vienkāršu parastu florboliņu. Izlasē ir grūti tikt. Vai izlasē pārbaudes spēles, jo Francijas izlasē ir pārbaudes kontrolas mačs pret tā treniņa spēle faktiski jāpret kuršiem 28. Ja jūs tajā spēlē droši nepiedalīsieties? Nu, nā, mēs noteikti nē, mums ir visi savas procesas un tādā ziņā, bet arī izlases nav spēles. Mēs izmantojam to treniņā, mums ir piesaistīt vēl rezervisti, lai mums sanāk pilns sastāvs un mēs varam savā starpā aizdīt spēles. Izlase bieži vien mēdz runāt sevišķi, ja nav labi rezultāti dažādos sporta veidos, es nerunāju tikai par floorballu, par to, ka no tas sabraukums treņa nometni ir pārāk īsts posms, kad dažādi cilvēki. Tā ķīmijas veidošana, vai tas ir būtiski, jo jūs droši vien, ka Latvijā izlasē viens otru pazīst, nu, citu vairāk nekā labi. Vai ir vajadzīgs tas komandas kaut kāds būvēšanas posms? Nē, nu, bez tā jau vispār, ja kurā, ne tikai ilsē, bet parastā klubā, parastā komandē, bez ķīmijas, bez iekšējās tās kopā būšanas un būvēšanas, komandas vienkārši nebūs. Un šeit jau arī treneri un paši mēs spēlētāji par to rūpējumus, lai tas viss tā notikt. Jo ir tā, ka esot vienkārši vairāk kopā, un palielam arī treneri ir, nu, viņiem ir, viņiem principā jau ir sargs gatavs. Viņi redz, kas ir tuvākās rezervs, viņi redz, kas ir komandas sastāvs, viņi mēģina arī to visu ķīmiju un to mājiņu būvēt ar tiem cilvēkiem. Tad tā ķīmija arī ir, un tie arī visi gatavojas uz kvalifikāciju, un pēc tam arī pasaules čempionātu. Cik ļoti vai pārnesis vai nepārnesis tā ķīmija uz nākamo sabraukumu, bet pārāk epizodiski tās sabraukumi ir, lai saglabātos. Tu domā, nometni uz nometni? Jā. Viņa visu laiku, viņa... Nu, tas garš iedalīti mēs liekam uz priekšu un mēs būvējam to mājiņu un sākam ar kvalifikāciju, pēc tam ir izskaitāmas nometnes, jāsaka, ja. Un tad jau nāk pats galvenais pasaules čempionāts. Un tad cik tā māja mums ir uzbūvēta, par to mēs esam parūpējušies paši un tad mēs strādājam. Bet nu svarīgākā lieta, ka pēc pasaules čempionāta tā māja nesamrūk. Un mēs turpinām viņu būvēt tāpatām, un tagad jau ir nākošais cikls aizgājis, bet tas viss ir palicis, kas mums ir uzsākts. Tā kā, nu, tas, no nulles pilnīgi nav jāsākt. Jā, nu, tas ir tas pozitīvākais, man liekas. Kuri ir jums, nezinu, vai laukumā, vai ārpus laukumā, tie komandas biedri izlasē, ar kuriem ir labākā sapratne? No, īstenībā, nu, man personīgi ir, varētu pat teikt, gandrīz visi. Kas ir, jo no U19 čempionātiem jau no tā laika mums ir ļoti labi ķīmija ar daudziem, un man liekas, ja nemaldos, mēs esam 8 no viena pasaules čempionāta. Tā kā, nu, tas kodols ir vilcies līdzi, un tas kodols arī ir dotajā brīdī šeit. Un,
problēmas nav ar vecajiem, un tikai nu, ar jaunajiem ir nedaudz savādāk. Liekas, nu, citreiz ēkots jaunais tur tā un šitā. Un tad, bet tā nē, tādā ziņā visi baigi forši ar visiem var parunāties, pasmieties, un ja vajag, var aiziet iedzert alu vienalga. Nu, principā viss ļoti labi. Neši tev? Ir kaut kāds labākie kontakti? Blakus jau sevi šo kontaktu. Tas jācīnā. Bet es pilnībā arī piekritīšu. Tur tā ķīmija arī treneriem ir ļoti svarīgs, kāds tu esi cilvēks ārpusē. Viņi to ļoti novērtē un redz. Ir mums bijuši varianti, es tagad neminēšu tos uzvārdus, jā, bet tur bija vairāk interesanti vārdsarga līnija, kur viens strādāja pusgadu, respektīvi kaut kāds pāris nometnes bija, atnāca uzaicinājumu vēl vienu vārdsargu. Viņš arī, nu viņi abi bija līdzvērtīgi, jā, bet nu, reāli varēja redzēt, ka viens iekļaus vairāk sastāvā un viņu arī paņem. Bet ķert bumbiņu, protams, abi pratu, bet tas ir baigi svarīgi, jā, un viņš iegāja klāt komandā un ar pozitīvu ķīmiju, un tā ir treneri uzbūvē to komandu. Šis laiks profesionālajā režīmā, cik viegli vai grūti varbūt ir sportistiem, florbolistiem, kur jūs sakat, ir amatī ir ikdienā pildītās profesionāļu prasības? Vai tur nav problēmas ar uzturu, nezinu, jo man stāstīja pat par basketbola klubu, nesaukšu pilsētu, tas, kur jaunie spēlētāji, piemēram, nesaprot to, ka spēlesdienā viņi nedrīkst ēst free ar lielu kaudzu kečupā un karbonādu. Nu, Mihails smējas, ja viņš laikam pareizā uzturu cienītājs īpaši, bet vai, nu, nav svarīgi vai tāds piemērs vai līdzīgs piemērs, bet par principu kā tādu. Nu, es domāju, ka tur jau princips kā tāds vienkārši jau nostrādā. Nu, tu atbrauc, tu esi amatieris ar profesionālu pieeju, tu tiec izguldīs, tu tiec pabros, tev viss ir piešķirts tā, lai tu jūstos profesionāli. Es domāju, mums vismaz nav bijuši nekādas problēmas ar to, un to, ko mums piešķir, mēs arī mēģinam ēst. Protams, ir bijuši kaut kāds mazas niansītas problēmiņas, bet tas vienmēr bija runājums un risinājums, un vienmēr jau nāk pretī tā, lai mēs kā sportisti jūstos labi. Pagaidām vismaz, nezinu, Latvijā un lielāko daļu, paik tā nevar atcerēties, bet nav bijuši tādas problēmas. Viss ir saplānots, viss stafs, viss, katram ir savi darbiņi izdarāmi, ēdienas pasūtītas, nokomplektētas, kas ko ēdīs, man liekas, arī to ir visu viņi izdarījuši. Un darbojamies, dzīvojam, ēdam. Nu, bet es vairāk biju domājis tā no sportista viedokļa vai nav tam režīmam. Grūti pielāgoties kādam? Nu, noteikti, ka nē. Sākumā, zin kā, nu, grūtākā lieta, kas ir pēc tā visa. Ir bijis čempis vai kvalifikācija, viss ir forši, viss ir ļoti labā ritmā iegājuši un viss tam gatavojās, bet problēmas sākās pēc tam. Jo, nu, tas attiešanas process ieiet ritmā, nu, tas ir... Īstenībā, nu, citreiz pēc pasaules čempionātiem tas citam aizņem mēnesi. Nu, tā, ka, nu, tu divu nedēļas es dzīvojis vienā ritmā, atbrauc atpakaļ, uzreiz sākās darbs, skola, mājās, jāsūknē, trauki, jāmazgā, viss jādara. Nu, tas tajās divās nedēļās, nu, cilvēks tomēr pierod, ļoti pierod. Un tad tikt atpakaļ tajā procesā ļoti grūti. Un, jā, nu, principā man pašam arī, nu, tas ir it kā... Tas nav atvaļinājums, bet es izbaudu to procesu, jo es varu aizmirst pa visu pārējo un koncentrēties tikai tām lietām, kas man svarīgas. Nu, to, protams, ģimene, sports un tieši tās dienas grafiks un viss. Un tāda skola un darbs vispār aizmirst un tad ir foršs. Nav foršs vairs, kad nāc atpakaļ, kad to ritmu jānoķer, bet pēc tam jau viss super. Tev, Mihail? Adaptācijas process. Tu esi tur, tu esi... profesionāls vai pusprofesionāls, nāc atpakaļ, paiet laiciņš. Nu, man, principā, man personīgi nav tik ilgi tas viss, bet ir, jā, nu, tāpēc, ka vispār darbos vai no citas valsts, cits arī, cita nedaudz kultūra, cits ēdiens, jā, un nedaudz paiet, nu, varbūt, nezinu, līdz nedēļām, tad jau nedēļas laikā tu ievēr vecajos darba režīmos, un lielam vecais labais tur ir, ko tu esi izdarījis, jā, pasaules čempionātā jau ir aizmirsts. Un sapakots, kā saka, somā uz kādu laiku un darbojies vecajā režīmā. Labi, kungi, liels paldies, ka atnācāt ciemos, tad līdzutējiem pēdējie vārdi, ko jūs varētu veltīt šodien atvadoties.
Nu, domāju, ka noteikti gaidīsim un gribam redzēt daudz skatītājus un fanus no 29. līdz 1. Un jā, visi spēles 7. un jānāk tikai. Nepēc olimpiskais centrs. Tieši tā. Labi, paldies, veiksim Latvijas izlasē un jums personīgi, protams, dubultā. Paldies. Aiziesim nelielā mūzikas pauzē, bet pēc tam turpināsim redzījumu centrauts.